Pirms brīža dzirdētā Jēzus līdzība neapšaubām ir par mīlestību, bet par kādu? Mūsu priekšstats par mīlestību ir ļoti romantisku jūtu ietekmēts. Tauriņu vēderā, sirdsklauvi, skaisle. Mīlestība, no kuras jūg prātā, aizmirstās viss citus pasaules. Pirmais skūpsts, kāzu ceļojums. Tas viss ir ļoti skaisti, un ja ko tādu nevarētu vai nedrīkstētu piedzīvot, cilvēce sen bez tā jau būtu izmirusi. Taču šādas lielas jūtas nav pastāvīgas. Diemžēl tās nāk un iet, kaisvības nāk un iet, un ja tas būtu viss, kas divus cilvēkus vienotu, tad tas būtu daudz par īsu un agrāk vai vēlāk attiecības beigtos un cilvēka dotos jaunu jūtu meklējumos. Es domāju, ka ir diezgan skaidrs, ka Bībelē kas cits padomā, ka tā runā par mīlestību. Jā, arī Bībele pazīst lielus mīlas stāstus. Jēkabs un Raile, varbūt arī Jēzus un Magdalēna, kas zina. Taču te ir runa par pavisam ko citu. Kad likuma zinātājs Jēzum jautā, kā viņš var iegūt mūžīgo dzīvību, un Jēzus viņam atbild citēdams Izraēla ticības apliecību, kad jāmīl ir Dievs no visas sirds dvēseles un no visas spēka un savu tuvāko kā sevi pašu, tad te nav runa par kādu romantisku mīlestību un rozā brillēm vai mīlas liesmām, kaut arī daži mistiķi tieši tā vēstīja par Dievu pieredzi cilvēkā. Tomēr tas drīzāk ir izņēmums. Ko tad Bībele domā, kas mīlestība ir? Kā Jēzus saprot mīlestību? Es domāju, ka mīlestība, par ko runā Bībele, ir kaut kas ļoti lietišķs. Tā ir liela saistība ar respektu, ar cieņu pret otru. Ja kāds no jums ir bijis valvībās, tad zinat, ka divi cilvēki viens otram dod valvības solījumu tieši to solot. Es apņemos un solos tevi mīlēt un cienīt. Jo, ja romantiskā mīlestība ir tik gaistoša, tad pirmkārt tā nekādā veidā nevar būt tā mīlestība, kur šie cilvēki apņemtos viens otru mīlēt visas mūžu dienas. Viņi nevar apņemties kaut ko, kas ir tik gaistošs, kurš te ir un te nav. Un tāpēc ļoti svarīgi ir, ka līdzās tam, kā kaut kas ļoti līdzvērtīgs šajā solījumā, ir apņemšanās viens otru cienīt visas mūsu mūžu dienas. Un es bieži esmu domājis, ka varbūt cienīt ir pat svarīgāk nekā mīlēt. Jo otru cienīt nozīmē atzīt un aptvert, ka otrs arī ir cilvēks. Dieva mīļotais bērns tāds pats kā tu pats. Otru ienīst ir otru, latviski pat nav īsti tāda vārda, otru ienīst ir otru atcilvēciskot vai necilvēciskot, uzskatīt par mazāku cilvēku nekā tu pats. Kad es kādu ienīstu, es patiesībā neredzu viņā tik daudz cilvēka kā sevī pašā. Un to var ātri pamanīt tad, mēs zinām, ka, kad mēs ienīstam viens otru, tad mēs labprāt sākam viens otru saukt dzīvnieku vārdos. Cūka tāds, vepris, vecā čūska un tādā garā. Tā ir zīme, ka mēs to otru cilvēku uzskatām par mazāku cilvēku nekā mēs paši. Tāpēc mēs viņus tā saukājam. Naids ir pretējs mīlestībai un bailes jau vairāk. Jo, ja es kādu baidos, tad manā fantāzijā viņš ir monstrs, viņš ir necilvēks. Tāpēc mēs baidāmies no cilvēkiem, jo viņi mums izliekās mazāk cilvēki. Ja kāds ir mazāk cilvēks kā es, ja viņā tas dzīvnieciskais, manuprāt, ir guvis virsroku, protams, ka es no viņa baidos. Mēs varam padomāt, kāds tēls rodās mūsu galvā, kad mēs astopam kādu, no kura baidāmies. Kāds ir šis tēls? Kā tas izskatās? Kāds viņam vārds? Mīlēt nozīmē raudzīties uz to, kas atrodas aiz cilvēku fasādes, kas man rada bailes vai liek novērsties.
Mīlēt nozīmē dzirdēt otra cilvēka stāstu, jo otram cilvēkam ir savs stāsts, tāpat kā man. Viņam ir jūtas, emocijas, viņam ir vecāki, viņš ir bijis bērns, varbūt viņam ar vecākiem nav paveicies tā kā mums, bet šis cilvēks smējas un raud un mīl un tiek mīlēts. Viņam ir savi prieki un savas bailes un viņam ir sirds, arī tad, ja viņš savu sirdi nespēja just. Mīlēt nozīmē to visu aptvert, ka tas otrā cilvēkā ir. Un, protams, tad es varu jautāt, vai nu arī es vienmēr to savu sirdi tā milzīgi jūtu, un vai vienmēr tas otrs spēja just, kas manā sirdī? Droši vien nē. Otrs cilvēks ir tāds pats kā es. Tāds kā es. Šis otrs, un jebkurš otrs, nevis tikai kāds otrs, šis jebkurš otrs ir Dieva mīlēts bērns, tāpat kā es. Un vēl vairāk, arī viņa sirds vai būtība dziļumos ir Dievs, bieži labi apslēpts un nerat aizmūrēts, tāpat kā man. Un tas nozīmē vienu interesantu lietu, vai cik mēs abi ar jebkuru otru būtu atšķirīgi. Iekšēji es ar otru, jebkuru otru, esmu radinieks. Jo mūsu būtība dziļumos ir Dievs, labi apslēpts un bieži nerat aizmūrēts. Un patiesībā tas, kas man otrā cilvēkā traucē vai ļoti satrauc, lielākoties ir no tā paša materiāla, kas traucē un satrauc man sevī, jo tā ir tā skabarga otrā no tā baļķa, kas man acī. Tas, kāpēc bieži mums kādi krīt uz nerviem, kāpēc mēs viņus ienīstam, kāpēc mēs nevaram viņus izturēt, tā iemesls ir, ka mēs sajūtam viņos to pašu materiālu, kas ir mūsos. Mīl savu tuvāko kā sevi pašu, tā mēs latviski sakām. Bet varbūt tas nozīmē arī mīli sevi viņā. Mīli viņu, jo viņš un tu esat viens un tas pats. Abi no viena materiāla, no viena gara, Dieva radošā spēka, mīlestības un fantāzijas veidot. Un vēl vairāk, mēs, kristieši, ticam, ka kopš Dievs ir visā pilnība atklājies cilvēkā Jēzu no Nāceretes, Dievs mūs satiek otrā cilvēkā, jebkurā otrā. Otrā cilvēkā, ne tikai sevī pašā, mēs satiekam Dievu. Un varbūt otrā daudz vairāk nekā sevī pašā. Jo Jēzu bija Dievs. Un ja Jēzu bija Dievs, tad jebkurā otrā ir Dievs. Un tā nav viegla ticība. Ar cilvēkiem, kas mums simpātiski, uz to ir viegli ticēt. Bet kā ir ar mūsu pretiniekiem, ienaidniekiem, politiskajiem, personiskajiem, kolektīvajiem? Jā, Jēzus saka, ko jūs esat darījuši maniem vismazākajiem, to jūs man esat darījuši, gan labo, gan ļauno. Likuma zinātājs, kā mēs jau pirms dažām nedēļām runājām, ir vienās domās ar Jēzu. Mūžīgo dzīvību, viņš saka, mums sniedz mīlestību un Dievu, mīlestību uz Dievu un mīlestību uz līdzcilvēkiem. Nekas cits un nekas mazāk un nekas vairāk. Un te var apstāties un padomāt, cik tas ir zīmīgi, ka nevis ticība mums sniedz mūžīgo dzīvību, tas, ka ticam tam vai citam, bet gan mīlestība. Mūžīgo dzīvību mums sniedz mīlestība uz Dievu un uz citiem. Nu, redzam, kā ar mīlestību pret Dievu Jēzus saruna partnerim šķiet nekādas problēmas nav. Dievu mīlēt viņš māk. Tas viņam skaidrs, tur viņam jautājumu nav. Jautājums, kas viņam rodas, ir par tuvāko. Viņš jautā, kurš tad ir mans tuvākais? Un tas ir tāds nopietns tāvēk jautājums, pa kuru rabīni kaismīgi diskutēja. Kas ir mans tuvākais? Vai tie ir tikai mana ģimene, mani kaimiņi, tie, kas geogrāfiski man tuvāki, vai, kā mēs tagad teiktu, digitāli tuvāki? Vai tie ir visi, kas dzīvo manā apkaimē, manā rajonā, vai visi, kas manā pilsētā, vai visi, kas manā tautā, bet varbūt visi, kas dzīvo manā valstī, bet varbūt tie, kas dzīvo arī aiz manas valsts robežām. Zīmīgi, ka likuma zinātāja jautājumam Jēzus nesaka ne jā, ne nē, bet viņš stāsta līdzību par kādu cilvēku, kurš kritis valpītāja rokās. Mēs ļoti labi zinām šo līdzību, un tajā ir
divas pieminēt vērtas lietas. Pirmkārt, kā jau parasti šajā līdzībā, tāpat kā daudzās citās līdzībās, Jēzus pārkāpj un ignorē robežas. Viņš rada stāstu, kurā labais varonis nepieder pie pareizās grupas. Priesters un levīts aiziet garām, samarietis apstājas. Mūsdienu kontekstā tas būtu tie, kuri mūsu acīs ir pareizie, labie, pieņemamie, tie aiziet garām, bet tie, kas mūsu acīs ir nepareizie, nepieņemamie, apkarojamie, tie apstājas. Jēzus šeit ignorē mūsu ierastos sociālos kvasu, šķiru, tautību, reliģiju, jebkurus citus iedalījumus. Apstājas tas, ko mēs ienīstam, vai tas, no kā mums bail. Tas apstājas, tas samarietis. Un to nedrīkst novērtēt par zemu. Mēs jau bieži esam pieraduši pie šiem Jēzus provocējošajām runām, bet mums ir jāsaprot, ka Jēzus daudz vairāk nekā mēs dzīvo sabiedrībā, kura ļoti rūpējas par to, lai tie, kas taipus robežas, arī paliek taipus robežas, tie, kas nošķirt vai arī paliek nošķirt. Pat jābrīdās, ka šī Jēzus līdzība ir iekļuvusi jaunajā derībā. Taču otra lieta ir tikpat provocējoša. Jo redziet, pirmais, kas sasistajam aiziet garām, ir priesteris. Viņš nāk no Jeruzalemes. Iespējams, tepat dienā viņš ir noturējis upurēšanas dievkalpojumu templī. Un viens, ko varētu par viņu domāt, uzreiz redzot, ka šis cilvēks patiešām mīl Dievu. Viņš ir taču ir priesteris. Bet arī vienlaiks, tāpēc, ka viņš ir priesteris, varētu pieņemt, ka viņš ir arī tas, uz ko attiecās praviešu Hozejas vārdi. Žēlastības vēlos nevis upurus, saka mūžīgais. Varētu pieņemt, ka viņš šiem vārdiem atsaucās, ka viņš šo žēlastību vērtē augstāk nekā viss upurus, ko viņš ir dzīvē pienesis Dievam. Otrs, kurš paiet garām, ir levīts. Tas arī ir tempļa kalpotājs. Un var tā būt, ka viņš nevis nāk no Jeruzalemes, bet dodas uz Jeruzalemi. Viens iet no dievkalpojuma, otrs iet uz dievkalpojumu. Vakarā viņam dievkalpojums. Viņam jākalpo. Un ieraugot sasisto asinīs guļam, mēs varam iedomāties, ka viņš ļoti satrūkstās. Jo pat ja viņa sirds iežēlotos, viņš labi zina likumus. Tas, kurš pieskarās asinīm, tas kļūst nešķīsts un nevar vairs kalpot templī. Tad viņam jāiet pašizolācijā. Ja es tagad palīdzēšu šim cilvēkam, es taču noraušu visu dievkalpojumu. Un vai neapdraudētu tempļu dievkalpojumu, viņš aiziet sasistajam garām. Levīts izvēlās labāk mīlēt Dievu un dievkalpojumu nekā savu tuvāko. Bet es arī negribu šo cilvēku pārāk kritizēt. Ko darītu es, ja kādā svētdienas rītā aizguvējies teiktos pēdējā brīdī uz baznīcu un konstatētu pusstundi pirms dievkalpojuma, kāds uz Toņkalnijas ir pakrits, viņam vajag palīdzību. Bet man vēl viss jāsakārto, man vakarēdienas jāsaliek, man mācītāja tērps jāuzvelk, vai tad es drīkstu nokavēt? Varbūt kāds cits, kuram brīvs tas svētdienas rīts netiks steidzīgs, tas varētu palīdzēt. Nu, gan jau kāds pieies. Dievkalpojums taču ir svarīga lieta. Kas tad būs, ja ērģelniece sāk spēlēt pirmo dziesmu, bet neviens mācītājs no turienes tā arī neparādīsies? Ko gan cilvēki padomās? Tā kā nevar zināt. Cits starpā tā vispār ir tēma, pie kuras varētu apstāties ilgāk kādu citu reizi. Kāda ir dievkalpojuma vieta draudzē? Vai dievkalpojums ir pats svarīgākais, kas ir jādara mācītājam, kas ir jādara draudzē? Nedaudz mēs šai tēmai pieskārāmies ceturtdien saruna festivāla Vampa diskusijā par post-covid kristietību. Varat varbūt noskatīties to, ja ir tāda vēlēšanās. Bet atgriezīsimies atpakaļ pie mīlestības. Manuprāt, ir ļoti svarīgi to savilkt kopā un apzināties, ka mīlestība nav jūtas. Tā nav sajūta. Tā nav emocija. Iemīlēšanās tā ir emocija.
To izraisa kāda sieviete vai vīrietis, kuru mēs pieredzam kā simpātisku, kā iekārojam. Otrs cilvēks manī kaut ko izraisa. Taču mīlestība nav kaut kas, ko izraisa manī otrs cilvēks. Tas ir ļoti svarīgs punkts. Mīlestība nav kaut kas, ko manī izraisa otrs cilvēks. Jo redzēt, ja mīlestību manī izraisītu otrs cilvēks, tad Jēzus augstākais balsis būtu absurds. Jo šis ir balsis, tā ir pavēle, un arī runā pavēles formā – mīli. Tev būs mīlēt. Ja mīlestība manī izraisītu otrs cilvēks, tur taču nevajag nekādu pavēli, tur taču nevajag nekādu balsu. Tas jau notiek pats no sevis. Man tikai ir jāatrod tas īstais cilvēks, kas manī to izraisa un vienkārši viss notiek pats no sevis. Ja mīlestība rastos tā, kā rodas prieks, vai dusmas, vai skumjas, vai žēlums, vai bailes. Bet redziet, mīlestība nav emocija. Mīlestība nepieder šai kompānijai. Mīlestība ir kaut kas, ko mums pavēl darīt. Balsis pavēl mīlēt. Jebkuru personu X, jebkuru uz ielas. Jā, pat kā Jēzus kādā reizē saka tavus ienaidniekus. Un redziet, tas nozīmē vienu lietu. Ir labi, ka mēs apzināmies, ka daudz cilvēki mums nav simpātiski. Jā, daudz cilvēki man nemaz nav simpātiski. Un tas ir okei. Es drīkstu nejust sirsnīgumu vai kādas siltas jūtas pret daudziem, daudziem cilvēkiem. Man nav obligāti jājūt siltas jūtas pret jebkuru. Taču es varu sirdī, un man ir jāvar. Man ir jācenšās, un man ir sirdī jāiespringst uz to, ka katrs cilvēks, kuru redzu, satieku, dzirdu, pieredzu, ir Dieva bērns. Man var nebūt siltas jūtas, bet man ir jāiespringst savā sirdī uz to, ka šis cilvēks, jebkurš otrs personiks, ar mani ir manos dziļumos saradots. No tā paša materiāla, zars no tā paša koka, kura zars esmu arī es. Varbūt tāpēc Jēzus saka, es esmu vīna koks, jūs tie zari. Un man ir jācenšās, man ir jāiespringst, man ir kaut kā jāspēj varēt ar jebkuru otru apieties tā, kā es gribētu vai apējas ar mani. Un tas ir tas otrs lielais kopsavilkums, kā Jēzus savā kopā bauslību un praviešus. Visu, ko jūs gribat vai cilvēki jums dara, to dariet arī viņiem. Otrs ir tāds pats kā es. Un dziļumā viņš ir es, un es esmu viņš. Un ja es ar viņu slikti apejos, es patiesību apejos slikti ar sevi. Es zāģēju zarus, kuru sēžu pats. Jo mēs visi esam viena tēva bērni, mēs visi piederam viens otram, mēs esam visi radīti no viena materiāla. Lai to iemācītos, vai šo balsu pildītu, tur patiešām nepietiek tikai ar mūsu gribu. Ir kādas vietas, kuras ar gribu nevar izdarīt. Ir kādas vietas, kurā mums ir vajadzīgs kāds augstāks palīgs. Kāds augstāks spēks. Bez Kristus gara mēs to nevaram. Un pat ar Kristus garu bieži vien tas šķiet pilnīgi neiespējami tā otru, jebkuru otru mīlēt. Taču tikai tā pasaule var kļūt par Dieva valstību. Tikai no mums un caur mums. Un tāpēc nebaidīsimies. Nepadosimies, nenokārsim degunu, jo katra mazākā šāda mīlestības darbība, katrs mazākais iespringums, vai tas tā varētu būt, ir tā vērta, jo ar to šī pasaule par vienu centu kļūst tuvāk Dieva valstībai. Katru reizi, kad es otru, jebkuru otru atzīstu par savu brāli vai māsu, katru reizi, kad es otram dodu to, ko labprāt saņemtu es pats, debesīs eņģeļa gabalē.
Un varbūt tas arī ir vislabākais dievkalpojums, ko mēs varētu noturēt, uz kuru mēs varētu steigties un no kura mēs varētu nākt. Āmen.